Mani sauc Laura Vesbaštika, un šogad es esmu ieguvusi nomināciju Gada jaunietis. Šajā gadā es esmu Nīcas vidusskolas skolēna prezidente. Es esmu sportiste un cenšos arī vienkārši iesaistīties aktīvi sabiedriskajā dzīvē, piedaloties dažādos projektos un pasākumos un vienmēr darīt kaut ko vairāk skolā, lai būtu viss forši un būtu interesanti mācīties. Tad, kad es saņēmu zvanu, es tajā brīdī atrados uz Burkānu lauka no sākuma. Un man, es pamanīju, ka man telefonā divi neatbildēja zvanu, bet bija tāds, labi, vēlāk atzinīšu, ka būšu mājās. Saņēmu vēlreiz zvanu atkal no tā paša numura, un es biju tad, ko no manis grib? Un tad es paceļu, un man saka, ka zvana Lelda no Nīcas, tur kultūras centra. Man bija tāds, varbūt es esmu ieguvusi tur nomināciju pa sportā, jo nu, tikai ne sportā arī panākumi. Bet nē, man pasaka, es esmu gada jaunietis, un es biju milzīgā šokā. Jā, ir šīs gads bijis diezgan pagrūts to, ka neko nevar darīt, visu laiku ir ierobežojumi, bet... Galvenais jau censties arī citiem varbūt radīt tur kaut kādu prieku. Man ļoti patīk, ka mums skolā bija šogad īpaši aktīva erudīcijas konkursiņa, kas man ir tikai sirdī ļoti tuvi. Vienkārši censties citiem pateikt kaut ko varbūt vairāk labu un tad tādā veidā radīt citiem prieku. Un tagad es skolā paspēju kļūt pa prezidenti un piedalīties aktīvi sports sacensībās un tādā veidā tikā citus motivēt mēs uzrīkojām arī paraugu demonstrējumus airēšanai, tā piesaistot mazos airētājus, jo man tā pašā jau ikdienā es nepamanu tās lietas, kuras es daru, un tas man lika arī aizdomāties. Varbūt, ka ja mani pamana, tad es arī daru kaut ko vairāk, kā varbūt dara citi, un man, es biju ļoti priecīga, ka cilvēki arī to pamana.